sanācis pēc pilsoņu iniciatīvas, lai balstoties uz Latvijas Republikas pilsoņu suverēnu gribu, aizstāvētu Latvijas Republikas un tās pilsoņu tiesības, atjaunotu Latvijas Republikas, tālāk sako redakcijas komisijas iestarpinājums, likumīgo valsts varu, komats, satversmes darbību, komats, un Latvijas Republikas attiecības ar PSRS veidot uz 20. Gada miera līguma pamata. Tā, lūdzu balsosim, kas ir par šādu redakcijas komisijas ieteikt labojumu. Šo labojumu.